Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sadarbībā ar donorvalsts partneri Norvēģijas vides aģentūru īsteno programmu, kuras mērķi ir samazināt klimata pārmaiņas un neaizsargātību pret tām, kā arī uzlabot vides kvalitāti Latvijā. Lai sasniegtu klimata un vides jomā plānotos rezultātus, laika periodā līdz 2024. Gadam programmas aktivitātēm būs pieejams finansējums 16,5 miljonu eiro apmērā. Programmas klimata jomas aktivitātēs tiks īstenot divi iepriekš noteikti projekti, kurus īstenos Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un Zemkopības ministrija sadarbībā ar Latvijas un Norvēģijas projektu partneriem. Pirmais projekts sniegs ieguldījumu klimata politikas stiprināšanā Latvijā. Ir nozīmīgi veikt pētījumus, kur rezultāts sniedz ilgtspējīgi ieguldījumu Latvijas attīstībā un var kalpot par pamatu tālāko pētījumu veikšanai klimata pārmaiņu jomā, jo klimata pārmaiņas ikdienā ietekmē gan katru no mums individuāli, gan visu pasaules tautsainiecību kopumā. Tas rada nepieciešamību mazināt klimata pārmaiņu radītos risks un aktīvi pielāgoties jaunajiem izaicinājumiem. Projekta ietvaros tiks izstrādāta reģionālo datu vākšanas un ziņošanas sistēma, izveidot studiju kursus pašvaldībām un pilsētām par klimata pārmaiņu mazināšanu un pielāgošanās tām, uzlabot siltumnīcas efektu gāzu inventarizācijas sistēmu, izstrādāt saulaicīgu un efektīvu iedzīvotāju brīdināšanu par bīstamiem laika apstākļiem, izstrādāt analīzi par līdzinājām un nākotnes klimata pārmaiņām, kā arī jūras krasta erozijas dinamikas apzināšanu. Sasniegtie projekta rezultāti būs nozīmīgs ieguldījums klimata politikas plānotājiem, sniedzot atbalstu lēmumu pieņemšanā, kā arī noderīga informācija gan sabiedrībai un zinātniskajai kopienai. Otrajā klimata jomas projektā paredzēts uzlabot un atjaunot informāciju par augsni, lai nākotnē izstrādātu ilgtspējīgas augsnes apsaimniekošanas risinājumus, piemēram, kā efektīvāk izlietot minerālu mēslus, kā pārdomāt izmantot augu aizsardzības līdzekļus. Lauksaimniecības nozarē aizvien vairāk ir un būs nepieciešams kritiski izvērtēt dažādo resursu izmantošanu, tai skaitā, kā tiek izmantot un apsaimniekot lauksaimniecībā izmantojamā zeme. Tādēļ projektā iegūstot jaunas zināšanas, jaunus telpiskus datus, kā arī datus par ogļu izmaiņām augsnē, tas būs jauns solis, lai sniegtu zemes apsaimniekotājiem papildus informāciju, kā gudri saimniekot, kā iegūt kvalitatīvas un konkurētspējīgas ražas, vienlaicīgi samazinot ekoloģisko slodzi uz vidi. Projektā plānots, ka iegūtā informācija sniegs ieguldījumu klimata pārmaiņu mazināšanā. Un kā otra lielāka programmas aktivitāte ir projekta iesnieguma atklātais konkurss vēsturiski piesārņoto vietu sanācijai. Latvijas piesārņoto un potenciāli piesārņoto vietu reģistrā ir vairāk nekā 3500 teritoriju. Daudz no tām ir vēsturiskas piesārņotas teritorijas, kuru nodarītais kaitējums dabai vēl joprojām izplatās un nodara kaitējumu gan videi, gan cilvēku veselībai. Piesārņojuma izplatība papildus veicina arī straujās klimata izmaiņas. Atklātā konkursa ietveros paredzēts atbalstīt vismaz 3 vēsturiski piesārņoto vietu sanāciju projekts, kā rezultātā tiks attīrīts teritorijas un samazināts kaitīgās ietekmes radītais risks uz cilvēku veselību, vidi un bioloģisko daudzveidību. Paldies par jūsu uzmanību un vēlu veiksmīgu dalību programmas aktivitātēs, lai mēs kopā varam sniegt savu ieguldījumu klimata pārmaiņu mazināšanā un vides kvalitātes uzlabošanā Latvijā.